Turpinot varas partiju apskatu, apskatīsim konservatīvos, kuri samērā ilgus gadus bija pazīstami zem nosaukuma Jaunā konservatīvā partija. Un pie viena arī virzīsies uz priekšu Project Zomboid CDDA izaicinājums. Tātad, ja mēs runājam pa konservatīvajiem, tad mums ir skaidri un gaiši jāmin šīs partijas līdera vārds, proti Jānis Bordāns. Jānis Bordāns iepriekš pirms aptuveni 10 gadiem bija Nacionālās apvienības biedrs. Viņš tur nevis tā nejauši ieklīda, bet gan viņš bija tur jau tik augstu partijas aprindās uzkāpis, ka viņu virzīja pa tieslietu ministru. Tieslietu ministra amatā viņš spēja noturēties no 12. Gada jūlija līdz 14. Gada janvārī. Tad aptuveni pusotru gadu. Attiecīgi mums nāks arī secināt, ka Jānis Bordāns Nacionālās apvienības redzējumā bija gan labs darītājs un bija gan ideoloģiski uz viena viļņa, lai tieši viņš varētu tikt virzīts pa ministru. Jo Nacionālajai apvienībai tajā laikā jau nebija dučiem ministru. Būt pa ministru varēja tikai persona, kura Nacionālās apvienības aprindās tika vērtēta kā sevišķi laba. Līdz ar to uz Jāni Bordānu ir attiecināma visa kritika, kas tika pieminēta jau attiecībā ar Nacionālo apvienību, jo šī kritika bija ļoti orientēta uz partijas agrīnajām gaitām. Tātad Bordāna kungam nebija it nekāda problēma ar Andri Šķēli, viņam nebija it nekāda problēma ar Aivaru Lembergu. Viņš skaidri un gaiši zināja, ka Nacionālā apvienība iepriekš ļoti intensīvi šos cilvēkus atbalstīja. Jānim Bordānam nebija pilnīgi nekāda problēma ar visu Pareks krāpniecību. Viņš pilnībā atbalstīja Nacionālo apvienību, kura bija daļa no Pareks krāpniecības, kura apzināti esot viena no koalīcijas partijām, pieļāva milzīgu Latvijas finanšu resursu aizplūšanu uz Krievijas oligarhu kontiem, vienlaikus uzspiežot Latvijas tautai milzīgu taupības kursu. Kad Bordāns kļuva pa tieslietu ministru 12. Gada jūlijā, tās visnetīrākās un nesmukākās lietas ar Pareks banku jau faktiski bija izvilktas cauri. Viņam nebija pilnīgi nekāda problēma sadarboties ar Valdi Dombrovski. Viņam nebija pilnīgi nekāda problēma kopā ar Dombrovska kungu Latvijas valsti iedzīt super dziļos parādos, lai izpateiktu Krievijas oligarhiem un vairot viņu bagātības. Uz šo vēsturisko faktu fona Jāņa Bordāna darbība Latvijas ceļā 90. Tā īsti nemaz vairs nepārsteidz. Arī toreiz viņš bija Saeimas deputāts no Latvijas ceļa, viņš atbalstīja valdību, kura darīja Latvijai dažādas kaitnieciskas lietas. Tas pats pašreizējais valsts prezidents Egils Levits tieši Jānim Bordānam 90. Esot Saeimas deputātam, bija ministru prezidenta biedrs,
un vienlaikus bija arī tieslietu ministrs. Egils Levits tolaik pārstāvēja, tāpat kā Jānis Bordāns, politisko partiju Latvijas Ceļš. Tur bija zagšana un krāpšanās uz velna paraušanu. Tur bija milzīgas privilēģijas padomju laikā iebraukušajiem okupantiem. Tur bija milzīgas priekšrocības un kolosāls uzcepiens oligarhiem, kā arī dažādas citas nekrietnības. Vai Jānim Bordānam tas traucēja atbalstīt valdību, vai Jānim Bordānam tas lika pamest politisko spēku Latvijas Ceļš? Nē, viņš sēdēja kā saimas deputāts, saimā kasēja deputāta aldziņu un atbalstīja visas šīs nekrietnības. Tātad, atskatoties vēsturē, mums nākas secināt, ka Jānis Bordāns ir nekrietns cilvēks, kurš ir gatavs pieņemt dažādus Latvijai ļoti nelabvēlīgus un kaitnieciskus lēmumus. Jaunā konservatīvā partija kā cilvēku grupa stāv aiz sava līdera. Viņi stāv aiz Jāņa Bordāna. Un, protams, arī pēdējos gados jaunā konservatīvā partija un tās biedri ir savairījuši dažādas ziepes. Ir bijusi saistība ar visādu veidu korupciju. Ministru darbā ir atrodami dažādi trūkumi, bet šai apskatā es tiešām vēlējos vērst uzmanību uz to politisko vēsturi, un tā politiskā vēsture vienkārši pārpilna ar dažādiem netīrumiem, un attiecīgi es neieteiktu balsot par jauno konservatīvo partiju. Ja jūs atceraties, kas Latvijas politikā notika pēdējo 30 gadu laikā, ja jums nepatīk oligārhi, bijuši čekisti un visādi prokremliskie spēki, tad pa jauno konservatīvo partiju jeb konservatīvajiem nekādā gadījumā nevajadzētu balsot. Paldies, ka skatījāties!